Tā, nu, šitas būs mans izveidotais plosts. Tas tā kā slēpnis putnu fotografēšanai. Jā, pastīsimies, kā viņš darbojās reālajā dzīvē. Tā, sākšu kopā no priekšas. Nu, darbojam, ka mazliet būtu ok. Tā, nu. Būs uztaisīt. Vienu štropu pielikt. Noteikti var viņu kaut kā apgreidot tā, lai nav tur jāčkarējās. Nezinu. Vēdām grūti kaut ko spriest. Pati ideja. Galvenais, lai ideja pati nostrādā. Un, tad jau tālāk redzēs. Štropas negribu klausīt. Tas ir štrums no pirmā reize. Neklausīt. Variants tā nav. Man tā jāmauc fotogrāfiju. Kaut kā tā, šitos atstāšu, lai nostiprinātu rāmi. Tā, nu redz, man rāmas arī ir. O, nevar redzēt. 4, 2, 2, 3 un 1, redzat? Viet numurs, tas ir no priekšas uz Tāpēc ir numurācija. 3. un 4. sajauc. Tā, nu, matēšanai es paņēmu vienkārši parasto tīklu pret no putniem. Nu, pret putniem. Nebija nekā. Kamuflāžas nekā nebija, nu tāda, nu uz ātru roku, uz ātru. Tāpēc taisīsim kaut ko, nu taisīsim kaut ko. Man ātrie hamutiņi bija jābūt. Neko nemetam ārā. Šitāds savilcējus dabūju. Nu, fokusējies. Kas tad, nu? Nu, lai fokusējies. Šitāds savilcēji. Savilcēji šitādi ātrie. Ļoti ātrie.
vienā rāvienā nogrieza šņik. Ir. Musaru mēs neatstājam. Gandrīz pēdējais maskēšanās elements. Man te ir jaka. Jaka. Kaut kā šitā. Ja mani mežā tādu ieraugat kādu tādu, tad nebaidāties, tas esmu es. Jā, tas es esmu. Not. Nu, ideja tāda, kā parasti. Man nav, nu kā parasti. Eksperimentālais variants. Nav man maskēšanās tīkla vai, nu jā, tīkla. Not. Ideja ir šitāda, šņik. Tas ir, tas tā kā ir priekšēji, viņi ir tā kā, tas ir priekšēji, man ir šitāds. Ķīnietis, ļoti tāda skaļš audums tās, bet tur viņu lietot var. Sauriec. Mans uzdevums ir saplūkt niedres, reku, niedres saplūkt, visas viņas saplūkt, nu ne visas, protams, saprāt robežās, bet maskēsimies. Tā, nu reku, niedru pušķis. Ejam atpakaļ. Tā, nu tā izskatās šodienas pabeigtais variants. Jāpalaiž drons ir. Iespējams šitos baltos plankumus, kas reigojās. Es viņus vēl rīt aiztaisīšu ciet. Bet tā, principā, es domāju, tur puse būs ūdenī. Galvenais priekša ir, priekša ir diezgan čotka, labi izskatās, vajadzētu, nu redzēs, cerams, ka zvēri, putni nebaidīsies no šitā putnu biedēkļa.
Nu tāda esmu iekārtojies. Labi, ka pleznes ir. Reka pietuvošos vienam gulvim klāt. No saules puses. Cerams, ka man neuzbruks.